Re! Viss ēters ir te! Iespējams, karš Ukrainā kļūs vairāk reģionāls, taču nav izslēgts, ka intensitātes ziņā tas var vēl pieņemties spēkā. Tā uzskata NATO Stratkom izcelības centra vadītājs Jānis Sārts, norādot, ka raķešu triecieni var turpināties visā valstī, tajā skaitā pat civiliedzīvotājiem. Tikmēr Ukrainas valdība aicinājusi iedzīvotājus no valsts austrumu apgabaliem evakuēties, kamēr tas ir iespējams, un pirms nav sākusies gaidāmā Krievijas ofensīva. Secinājums par karu gaitu šorīt mēs pārnāsim ar Nacionālo bruņoto spēku pārstāvu kapteini Jānis Laidiņu. Labrīt. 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 Kā jūs teiktu, kādā stadijā pašlaik ir kara darbība Ukrainā, ja mēs varam iedalīt, vai ir kāds etaps noslēdzies un sākas nākamais? Nu, izvērtējot visu šo konfliktu pēdējās dienās, redzam, ka tā intensitāte ir joprojām vēl augsta. Krievijas bruņotie spēki nav atmetuši ideju aplenkt Ukrainas apvienotos spēkus, kuri operē Severodoņecka, Lisičanska, tas ir tātad ziemeļaustrumos Ukrainas. Un arī, protams, Ukrainas dienvidu austrumu, kur ir kaujas pa Mariupoli. Šajos sektoros Krievija ir saglabājusi savu uzbrukumu potenciālu. Redzam, ka viņi mēģina apiet Slavjanskas pilsētu, jā, tātad šo centru, kas bija 2014. Gadā, ir Krieva pasaules Ukrainā centrs. Jā. Un savādāk situācija ir Ukrainas dienvidu rietumos, kur Ukraiņu vienības gūst panākums un kur Krievijas spēkiem draud taktiskais aplenkums. Jā, nu šobrīd Ukrainas spēku pretuzbrukumi ir tie arī, par kuriem mēs ziņojam katru dienu. Ir ziņas arī par tātad pilsētām, apdzīvotām vietām, ko izdodas atgūt Ukrainas kontrolē. Kā jūs teikt, tas vairāk šobrīd ir simboliski, vai tiešām tas ir strateģiski arī ļoti izšķirīgi tālākai karagaitai? Nu, jebkura vieta, ko Ukrainas spēka atbrīvo, tas ir izšķirīgi, protams. Un it sevišķi, ja mēs runājam par šiem Ukrainas dienvidu rietumiem, tad šajā vietā Krievijas bruņoties spēki var nonākt smagā situācijā. Pašlaik tur cīņas notiek, ka Krievijas karaspēks cenšas kontrolēt divus ceļus Hersonas apgabalā. Un ja Ukraiņu vienībām izdodas nostiprināties upes Dņepra lejtecē, tad tā kara darbība var pagriezties savādāk, daudz sliktāk pie Krievijas spēkiem. Kas jums šeit pašlaik būtiskākais no Ukrainas spēku panākumiem, kas ir vēroti un notikuši? Vai tā ir tieši Kijevas teritoriju pievārtas atkarošana, kas gan saistīts, protams, es pieļauju ar Krievijas spēku pārgrupēšanos un brīvprātīgi arī spēku atvilkšana, bet nu, tā kopumā skatot. Nu, jebkurā gadījumā atbīdot Krievijas karaspēku no Kijevas, jā, kas ir galvas pilsēta, jā, tā viņi tagad tie draudi daudz mazāk nekā viņi bija. Nu, protams, Ukraiņu panākumi pie Hersonas apgabalā. Jā, nu savukārt ziņas par to, ko dara Krievijas karaspēks, ir vairāk nekā šokējošas. Mēs zinām par šiem te ļoti daudzajiem nogalinātajiem civiliedzīvotājiem Bučā, tātad Kijevas pievārtē. Nu, pat arī publicēta ziņa par to, ka Hostomeļā atrasta 11 līķi, kurus Krievijas snaiperi esot izmantojuši šaušanas treniņiem. Termins cilvēcīgs šeit vispār ir jāizmirst kā tāds šķiet, bet kā jūs teiktu, tas ir tas, ko mēs šobrīd redzam, kas ir neapšaubām arī kara noziegumi. Vai tas ir, nezinu, tāds kara stratēģiju eksperimentēšana, tā ir nejaušība? Kas tas ir, kas tur šobrīd notiek? Nu, ja kādam rietumos bija, teiksim, domas, ka Krievijas karaspēks karot varbūt savādāk, tam man šeit nebija nekāda ilūzija. Zinot vēsturiski, kā Krievijas vai PSRS karaspēks ir karojis, un es nedomāju, ka tagad ir atšķirība, ko arī pierāda visu šie notikumi, jā, pie Hostomeļas, Bučas pilsētā. Nu, tā ir tā viņu nācijas dvēsele, to mēs redzam, jā. Šīs Krieva pasaules, kam sako slepkavības, pazemošanas, laupīšanas. Vai jūs pieļaujat, ka varētu, kā izskanējis, būt pašlaik arī no Krievijas spēka puses, kad pastiprināt darbību, lai slēptu iespējami tad atklājumos citus noziegumus, masas slepkavības citās pilsētās, no kurienes tie atkāpsies, līdzīgi kā tas bija Bučā, par ko izskanējis arī, ka mobilās krematorijas pašā Mariupolē, piemēram, varētu tikt lietotas, vai šajā situācijā nu, tur tā īpaši neviens nepārdzīvo, ja atradīs. Bet tomēr domā par to, kādas sekas šos teiksim, uzbrukuma seku atklāšanu var izraisīt. Es domāju, ka šeit Krievijas tā darbība nemainīsies. Varbūt viņi slēps, ja, bet to, ko jau viņi ir izdarījuši, to jau pietiek. Un es neredzu atšķirību lielu, vai Krievijas aviācija bombardē apdzīvotos rajonus, slimnīcas, ja, iet bojā tāpat civili iedzīvotāji, kas nav pieļaujami.
Starp citu, daudz pēdējās dienās ir arī ziņu, ka tās teritorijas, ko Krievijas armija ir atstājušas, tur tiek atstātas dažādas sprākstvielas, dažādas ierīces, nu, ko cilvēks nākot atgriežoties savā īpašumā, varot durvis vaļā, viņš var vienkārši tik klaupīt viņa dzīvību, jo tur ir rokas granāta atstāta tieši tādā veidā, ka tā uzsprāks vejas mašīnā ir atstātas sprākstvielas. Daudz, nu, jautājums par to, cik patiesībā tagad arī kara spēkam Krievijas aizejot, bīstam ir šī situācija joprojām šajās vietās? Tā ir normāla militāra praksa, ja mēs skatāmies vēsturiskos konfliktus, kas ir bijuši, ja, arī Somija Ziemskarš, Somija PSRS, Soma atkāpjoties mīnēja visu. Padomu karaspēks to darīja, Vācijas karaspēks to darīja un, protams, to dara arī Krievijas karaspēks. Un es pieļauju arī, ka Ukraiņu vienības, kad atkāpās, viņi atstāja šīs lamatmīnas, ja, tā cenšoties nodarīt zaudējumus pretiniekam. Ja mēs runājam par resursiem, tad bez šaubām svarīgs jautājums ir par to, kā abas puses, gan Ukrainas, gan Krievijas puses, tiek apgādātas. Mūsu gadījumā bez šaubām mēs vairāk runājam par Ukrainu, kur mēs arī paši varam sniegt palīdzību, Rietumvalsts sniedz ar ieročiem, ieroču sistēmām. Bet kā jūs skatāties, cik, ar Ukrainu arī sāksim, protams, cik ir tās, nu, tās galvenās lietas, tie galvenie aspekti, kuros Rietumvalstīm pašlaik būtu jācenšas un jākoncentrējas ar atbalsta sniegšanu, vai tās ir pret gaisa aizsardzības sistēmas joprojām? Jebkurā gadījumā visu, ko piedāvā Rietumvalsts, tas ir nodarīgs Ukrainai. Nu, pirmkārt jau, protams, tās ir pretgaisa spējas, jā, lai neitralizētu šo Krievijas aviācijas darbību, kurai ir pārsvars Ukrainas austrumos viennozīmīgi. Jā, mēs redzam, ka šī Mariupole tiek joprojām no gaisa bombardēta, jā, un tur ierobežot šīs Ukrainas pretgaisa iespējas. Un, protams, pretanki, jā, un, teiksim, tālās darbības raķetes, jā. Lai varētu turēt, kā saka, pie kārtības Krievijas floti Melnajā jūrā. Par prettanku sistēmām runājot, ASV valsts sekretārs Antonijs Blinkens izteicies, ka Ukrainai būs 10 prettanku sistēmas uz katru Krievijas tanku. Un tas noteikti ir milzīgs bruņojums, bet vai tas vairāk varētu būt tāds poetisks salīdzinājums, vai tiešām ir iespējams vistuvākajā laikā Ukrainai tik daudz bruņojumu arī piegādāt? Nu, ja mēs paskatāmies, cik ir iznīcināta Krievijas tehnika līdz šim, tur jau bija skaidrs, ka tur jau ir pietiekams daudzums šo ieroču, lai šo Krievijas kartehniku iznīcinātu. Savukārt par otras puses, par agresora resursiem, ja runājam, tad nu, arī tur dažādi paradoksāli secinājumi un novērojumi, atklājot, piemēram, arī iznīcinātos tankos pārtikas krājums vienai dienai, piemēram, kas nozīmē, ka vai nu tiešām cilvēki ir gatavojušies vienas dienas laikā ieņemt Kijevu vai arī vienkārši nav domājuši par kaut ko, mēs zinām, sarežģījums ar loģistikas apgādes ķēdēm, kas būtu gan ar pārtiku, gan ar degvielu saistītas. Vai pašlaik tas varētu tikt kā citādāk veidots, kā jums izskatās attiecībā uz spēku koncentrēšanu Ukrainas austrumu, dienvidu austrumu daļā, kur it kā saīsinās teorētiski šīs loģistikas ķēdes? Nu, jāņem vērā, ka salīdzinot ar Kijevas apgabalu, kur viņiem bija nedroši šīs apgādes līnijas, tad Ukrainas austrumos viņus var uzskatīt par samērām drošām, jo 8 gadus šo teritoriju jau kontrolē prokrieviskie spēki. Un tātad pievelkot visu nepieciešamo apgādi no tāliem austrumiem, no centrāla apgabalu, jo viņiem vēl ir ko, protams, piegādāt. Krievija ir milzīga, bet tas, protams, prasīs laiku, tas nebūs 2-3-4 dienas, jā. Tas var būt līdz 2 nedēļām. Mobilizācija, tā skaitā. Nu, zinām, kad viņa tiek veikta, ja šī slēptā mobilizācija, šie, kā Ukrainas izlūkošanas dienests ir ziņojis, Krievija ir spējusi samobilizēt apmēram pie 60 tūkstošiem. Bet kādas viņa būs kaujas spējas, maz ticams, ka viņas būs augstas, ja, jo zinot, ka šis karš arī Krievijā būs nepopulārs, ja mēs redzam, ka armija atsakās vienības, ir daudz dezertieru diezgan, ja, un nedomāju, ka šie mobilizētie dos kaut kādu būtisku iespaidu. Tāpatās arī Piedņestrā tika veikta, kā saka, aicinājums atbalstīt Krieviju, ja, tur pēc pēdējās informācijas ir 2000 pieteikušies tikai. Nu jā, acīm redzot, šie skaitļi, kas ir teoretiski, nevienmēr praksē var nozīmēt tik lielu resursu papildinājumu, kā iespējams agresors to gribētu zīmēt. Protams, jā, jo to jau mēs redzam, ka visa šī operācija tika plānota tā uz šo milzīgo apvidu uz 2000 km šādi sadalīt spēkus, ja nu, tas nav militāri nevisai gudribīm.
Kā jūs minējāt, katra atgūta teritorija Ukrainai ir ārkārtīgi svarīga. Tas ir ceļš uz Ukrainas uzvaru. Mēs turpināsim sekot līdzi, bet paldies par ekspertīzi šorīt. Paldies par sarunu. Jānis Laidiņš, bruņoto spēku kapteinis šeit pie mums.